Čau visiem! Kaut kādu laiku atpakaļ palaidu tādu informāciju par čībiņām, sliperīšiem, jeb mandulām. Ka varat uzdot savus jautājumus, es zinu, ka parasti nāk arī pie mums uz veikalu, arī mani kaut kur satiekot copēs cilvēki jautā, kā es ķeru ar čībiņām. Un es zinu, ka daudziem ir klupšanas akmens, kas saka, es varu mētājot gumiju, es varu noķert zandartu, ar čībiņu nevar. No ko tu mēs tagad tādu brīvā formā, bez ūdens, veikalā, makšķerlietas, parunāsim, pastāstīšu par copi ar čībiņām, atbildēšu uz jūsu jautājumiem. Man rekrutēja tāds špikerīts, tur daudz jautājumu, protams, ir līdzīgi, bet es esmu tur apvienojis, dažus tā izdalījis. Kopā iziesim pa punktiem cauri. Pirmais, laikam, pa ko es tā gribētu pieskārties, čībiņas. Šis ir Empro sērijas Slipers X3, ko es rādu. Kas tas ir un no kurienes tas ir radies? Es domāju, ka šis viss ir ļoti, ļoti sen atpakaļ, 10, 15, 20 gadu atpakaļ. Šis māneklis ir radies kaut kur Krievijā, Baltkrievijā, varbūt Ukrainā. Nav zināms, tu tik tālu vēsturi es nezinu. Tieši no kurienes viņas nāk, kurš ir izgudrojis. Es pats viņām jau malcu kaut kādus 5 gadus. Kā iestājās rudens, vēss ūdens, jeb augsts ūdens, es momentāli pārēju uz šitiem mānekļiem, zandartu copē. Arī asaras, bet ne tik ļoti. Pārsvarā zandarts, džiks, čībiņas, Sliper X3. Izgatavots no tāda, teiksim, kāpēc viņas sauc par čībiņām? Tāpēc, ka viņas ir izgatavotas no čībiņu materiāla, no, varētu teikt tā, evas materiāls, un tādas viņas ir peldošas. Tad no ko? Es ķeros klāt špikerim, jautājumiem, un bija ļoti daudz jautājumu, gan TikTokā, Facebookā, kaut kur vēl man bija rakstījuši WhatsApp grupās. Tā ir tāda svarīga štelle. Svars. Kas ir svars? Pats šits māneklis, īstenībā nesvar neko. Un tur svars, es esmu līdz uz svariem 3 grami, 4, es teikšu tā, no 3 līdz 5 gramu. Tur vajag baigi maziņos svars, tad varētu pateikt precīzi, bet no 3 līdz 5 gramu svar pats māneklis. Bet, visi uzdod jautājumu par svaru. Tad es tā uz ātro parādīšu. Līdz kāda svara varianti? 8 gramu volframiņš, 8 gramu sviniņš. Un te ir tā nelaime 20 gramu, kas var būt džigojot zandartu ar 5 colām. Moški būtu ok, bet šī variantā es teiktu, ka nē. Un tā kā pieskaroties tam svara jautājumam, noķert, protams, zandartu var ar 20 gramiem ar čību, bet es teiktu, ka tas nebūs tas, ar ko ir jāsāk. Protams, veidi ir dažādi, katrs ķer pa savam. Es tīri padalīšos ar to, kā daru es. Tīri sava pieredze, ko es daru, kā es daru, un arī pa šitiem pašiem svariem. Mazliet tie jautājumi, kur mums ir, kā saprast, kad svins par lielu un kad par mazu. Redzi, kā ir ūdenim atdziestot, zivs paliek lēnāk. Arī zivs reakcija un uzvedība. Viņi tā kā mazliet bremzēta. Tu ārā uz ielas, ne ziemas jākā, tev būtu augsti, tur sarāvies čokurā. Zivīm līdzīgi viņas paliek lēnas. Zivīm vilmaiņa arī paliek lēnāka. Un ir tā, ka tas standartiņš tam svaram, es teiktu tā, ka, kā lai to vispār pareizi pasaka, teiksim, standarts, ar ko jebkurš varētu sākt darboties, ir 10 grami. Kāpēc 10 grami? Protams, mēs viņām ķeram džiga tehnikā. Kāpēc 10 grami
nebūs ne pa ātru, ne pa lēnu. Un, teiksim, iesākumā tev būs ļoti viegli šancēt ar 10 gramiem un saprast, kas ir kā. Kad svins ir, teiksim, pa mazu copēm, nezinu, no krasta, no laivas, vienalga, tu iemet ļoti ilgi mānekli uz grimst, kas ir forša, bet tu uztaisi 2 reizes pietinu auku, tā kā džiga klasiskā pravotka, un tev māneklis vairāk negrimst. Nu, teiksim, ir strauma nes to tavu mānekli, vai ja tu esi no laivas, tev strauma ir tik stipra, ka dēļ aukos, dēļ mānekļa, tev māneklis nenogrimst. Un tad ir loģiski, ka tev ir svars pa mazu. Ja, teiksim, tev bija 8, tad uzliec 10. Ja ar 10 nesasniedz grunti līdz 12, ja vajag 14. Man standarta tas svars, ar ko es strādāju, ir no 6 līdz 12 gramu. Pārsvarā wolframs vienmēr. 14 gramus es uzlieku megarēti. Standarts ir 8-10 gramu. Kā saprast par tām pauzītēm? Teiksim tā, ka tas svars, teiksim, ar 8 gramiem māneklis ilgi grimst, tas viss ir ok. Mazliet nogrimst, mazliet patur uz grunts, 3 līdz 5 sekundes, un tad taisa klasisko pietīšanu. Uzcel mānekli, un māneklis atkal grimst. Un tai grimšanai arī vajadzētu būt 5 sekundes, 6 sekundes, 8. Un tad viss ir ok. Un te ir, cik tev pašam būs izturība, ja pacietība to visu lēno pasākumu darīt. Bet jo lēnāk savā ziņā, jo bieži vien ir labāks rezultāts. Tā kā kaut kā tā. Jā, tad ir tā nākošais par svaru. Kā dzīvot, ja straume te ir, te nav, katras 15 minūtes pārlikt svinu, tas baigi saldē nagus. Ziemā tā ir problēma, mīnusos, -5, -10 grādos. Man pašam ir bijis augstākā temperatūra, kad es esmu plivinājis čībiņas, bija -16 vai -17 grādi mīnusā. Normāli ziema, rokas salst, aukos salst, tur mauc silikons, viss pārējo uz aukus virsū. Un neko izdarīt, pie tādas temperatūras, man teiks, mēs toreiz vispār ar 6 gramiem darbojāmies. Lai visi lēni. Bet skaidrs, ka Daugavā to straumi tur virina, tad ir straumi, tad nav straumi. Neko darīt. Bija straumi, mauc ar 14 gramiem, straumi beidzās automātiski 10 vai 8 grami. Tam tā ir jābūt. Protams, par to svaru. Lai nav tā, ka viss saka, ka tikai vienā veidā var. Var izmantot saucamo peregruzu, likt 20 gramus, 22, 24, kaut vai 30. Un tā, es to nosauku bumbo agresīvu pa grunti. Mazliet viņu dancina, taisa troksni. Es teiktu tā, ka kaut kas tāds strādā tikai pašā pavasarī, pirms paša lieguma. Teiksim, laika posms, kas ir ļoti tuvs Zandarta nārstam, viņš tad ir agresīvs, viņš klups virsū gan šitādai peregruzā, gan klups virsū arī tādai, kurai tu būs 10 gramu vai 8 gramu. Dažreiz, pašā pavasarī tu vairāk piesaisti uzmanību šito mega bumbu ar troksni zem ūdens. Arī tā notiek, bet es teiktu tā, ka pavasarī var ķert gan tā, rudenī, ziemā. Man gribas teikt, ka tikai ar maziem svariem. Šitas ir pirms nārsta, pēc manām domām. Tā, kas mums te vēl bija par svaru? Kādu svaru izvēlēties pie straumes? Te ir tas pats, ko es iepriekš teicu. Izvēlēs tā, lai tev māneklis ilgi planē un ilgi grimst. Un, teiksim, viņš tev ir, tu esi nolaidis mānekli uz grunts, pietin, tā kā standarta klasiskā džiga provotka, 2 reizes pietin auklu, to māneklis paceļās, tu viņu tā kā uzcel augšā, un lai līdz gruntī, šitā grimšana, šitas te posms, būtu vismaz 5-6 sekundes.
Ka tas ir lēni, notiek, zivs ir lēna, viņa Protams, ir noskaņotas zivis, viņas redz, bams, paņem, ja. Ir pat tā, tu iemet grimstošu mānekus, ir galā. Bet tādā klasiskajā džiga provotkā tev vajag, lai šitās grimšanas, viņas ir lēnas. Ja tev grims 5-6 sekundes, perfekti. Man ir bijis tā, kad es aizēju uz 10 sekundēm, kad ir straumīta, man vēl straumīta panes māneku, un tad ir 10-15 sekundes, un tas brīdis, kad es paceļu, līdz tam brīdim, kamēr uz grunts nogrimst čībiņu. Un tad, kad viņa nogrimst, es viņu uzreiz nerauju augšā. Es viņu vēl paturu 5 sekundes, 10 sekundes, dažreiz 15. Bet es teiktu tā, ka tie, kas močī, viņām 5 sekundes paturi viņu uz grunts, un tikai tad cel augšā. Tas strādā. Pa svariem, jā, Wolframs no 6 līdz 14, svins, tas pats. Man patīk Wolframs, jo viņš ir mazāks izmērā ar tādu pašu svaru kā svins, tikai svins ir lielāka bumba. Bet var gan ar svinu, gan ar Wolframu maukt. Es pārsvarā ar Wolframu, kaut gan man kastē svins arī ir pietiekoši daudz. Un viss. Liekam, ja mēs sākam tikai copēt ar čībām, liekam 10 gramus, sākam ar 10 gramiem, būs viegli. Un visu daram lēnām. Un arī tanī brīdī, tad, kad to mānekus nogrimst, un kad tu taisi, tā saucamo pravotku, cel viņu augšā, nevajag raustīt kātu, tā kā speciāli to čībiņu uzmest, atraut no grunts, nevajag. Šito es esmu testējis un paliek mazāk cops. Tāds vienkārši. Pavasarī, pirms nārsta, var darīt agresīvu, var ar kātu vēl tā kā uzšaut gaisā čībiņu. Ritīgi, ātri, strauji atraut no grunts viņu. Rudens, ziema, tas točs nestrādā. Vienkārši paliks mazāk cops. 100% pārbaudīts, testēts. Dienās, kad zivis ķerās. Pamēģini pilnīgi nekustinot kātu, pievilkt auku, vai pievalkot auku, tu vēl kātu tā kā animē un rauj to čību no grunts ātrāk uz augšu. Agresīvais variants rudenī ziemā nestrādā. Saka, zivs ir lēna, atceramies to. Viņa pasīvi noskaņot, tāpēc bieži vien rudens ziemas šansē dropšots labāk nekā čībiņi, bet tikai tiem, kas mauc ļoti lēni ar dropšotu. Lēni, mierīgi. Jo mānekus stāv uz vietas un var sakaitināt to zivu, ka viņi noreaģē paņem. Gribam ķert džiga tehnikā, man ar dropšots nepatīk. Daram visu lēnām. Tā nav vasara. Karsts silts ūdens, ja? Bišķi savādāk zivs uzvadās. Čībiņai pats pamats visu lēnām, ilgi, garlaicīgi. Galvenais pacietība. Nezinu, pa svariem man tā liekas, mēs esam izgājuši cauri. Lai ir garas pauzes, vismaz 5-6 sekundes pauze. Un tad ir straume, nav straume, vienkārši mainām svariņus un mēģinām atrast to brīdi, kad viss notiek lēni un ilgi. Un tad arī sāksies cops. Trešais tāds interesantais jautājums. Arī tur bija vairāk jautājumu par to izspēle. Es jau tagad mazliet runājot par svariem, pa gramiem, tam jau tā kā pieskāros. Rudens, ziema, turam kātu, pietinam, gaidam, ka nogrimst. Nogrimst, 5-6 sekundes pauze. Var arī bez pauzēm, bet labāk ir uztaisīt pauzītes. Atkal neraustot kātu. 1, 2. Gaidam, ka nogrimst. Rudens, ziema. Pavasarī var vēl papildus, tā kā pietin, var vēl ar kātu uzraustīt viņu. Tā kā straujāk atraut no grunts. Pavasarī tas točs strādā. Rudenī, ziemā nē. Es runāju par savu pieredzi, kā es visu to daru. Var skrāpēt gruntu. Man arī bija tāds jautājums.
Jā, kā izspēlēt ar rāvieniem, lai radītu to kritienu vai skrāpēt grunti? Bija jautājums. Grunti es neskrāpēju, jo var izdarīt tā, ka tu viņu iemet, viņa nogrimst, un tad tu praktiski lēni pietini. Viņš šitā te var vilkt pa grunti. Jā. Lēnām velc to čībiņu pa grunti, tur bišķi kaut ko paraust. Es to nedaru vienu iemeslu pēc. Es negribu visu noraut nost. Tāpēc skrāpēšanu pa grunti es netaisu. Klasiskā izspēle, kā tu turam nekustīgi, 2 reizes pietinam, gaidam, ka nogrimst, pauzīte, 2 reizes pietinam, gaidam, ka nogrimst, pauzīt, atkārtojam. Viss. Rudens ziema. Pavasarī pirms nārsta bišķi uzraustam kātu, tad var darīt mazliet aktīvāk. Tagad viennozīmīgi ne. Patreiz. Toči ne. Kas mums te vēl bija pa izspēli? Vadīšanas tehnika. Arī jāvelk pa zemi vai jāraust. Varam raustīt tikai pavasarī. Tagad visu daram super mierīgi. Tā, man teiks, baigi ātri runāju. Kaut kā svari mums ir svins, volframs, tur grami, izspēles super vienkārši, pilnīgi nothing special. Galvenais nesākam tagad šitos te manevrus, tas nav vajadzīgs. Točni. Būs vienkārši, būs maz cops, ja vispār būs. Vai arī būs, ka es neko neesmu noķēris. Daram visu mierīgi, lēnām, un viss būs stīgā. Te rekur arī, mums bija. Kas ir čībiņi? Māsā ātras ieskats bija, svars bija. Vai, man te bija pie svara, palaidu garām, čībiņas ar UV ausēnīšiem. Man nav pašam sava kaste līdzi, man pašam ir gan svins, volframs, krāsotais volframs, kas ir UV. Var izmantot šito, bet es esmu miksējis gan tie rezultāti bijuši vienādi. Pavasarī, šitas tā kā bišķi labāk nostrādāja, tad zivs paliek aktīvāka, pirms nārsta dūlāka. Šits mazliet zivu vairāk izprovocē tieši pavasara periodā pirms lieguma. Es teiktu tā, ka pirms lieguma var likt UV ausēnīšus. Viņi ir gan svina, gan volframa. Nopērkam var gan. Un tāpat arī čībiņām, sliperīšiem. Teiksim, var mums, vismaz mūsu modeļiem, ir izdarīts tā, ka šitās astītes, viņām ir UV elementi klāt. Mēs neesam taisījuši tā, ka viņš viss ir UV, bet ir, puse uz pusi, jo super augsts ūdens, pasīvs zivs, šitas UV maksimālais praksītē rāda, kad nostrādā par defektu, nevis efektu. Pavasarī atkal savādāk, vairāk piesaista zivu, pēc mēs esam tā samiksējuši, kad mazliet ir UV astītē, pilnīgi pietiek. Un tad pavasarī varam uzlikt UV ausēnīšus. Jeb čiburāškas, ja. Mēs latviski saka ausainīši. Tā, izspēles, viss lēnām, garas pauzes, vismaz 5-6 sekundes. It kā to es vienmēr visiem teicu, gan kas nāk uz veikalu, gan ko es esmu saticis pie ūdens, kas man ir rakstījuši tur Facebookos, WhatsAppos, TikTokos. Es visiem vienmēr esmu teicis, visu daram maksimāli lēni un bez nekādām šitām liekajām raustīšanām un liekajām animācijām. Tas nav vajadzīgs. Un ko tagad sāksies tādi individuālie jautājumi, kas bija tādi interesantākie? Es neesmu rakstījis, Džeika vārdus, uzvārdus tiem, kas te ir uzdevuši tos jautājumus. Man viņi vienkārši te ir sarakstīti. Un viens no tiem jautājumiem tā, mētāt vienā punktā, 2 stundas, vai tomēr kustēties. Tagad es laikam norakšu
vienu savu tā kā copas lokāciju, kas ir ogre no krasta. Nu, zina, tur ir slīpais betons, tur ir tā kā dažas vietas un tālāk. Vienkārši staigājamais krasts. Es nekad neesmu stāvējis uz vietas, nezinu, 2-3 stundas. Ir tā, pienāc lokācijā, nezinu, 10 minūtes pamētā, 15 minūtes. Pamētā, ja nav neviena kontakta, eju tālāk. Atkal 10-15 minūtes, nav neviena kontakta, atkal eju tālāk. Un tā visu laiku kusties. Un atradīs zivu, vienkārši ātrāk atradīs zivu, jo, zin kā, tā krasta kants, viņi nav visur ir vienādi, kaut kur ir kaut kāda, lielāka, tā kā, kaut kāds plauktiņš papildus, kaut kāds tā kā kantī, tā kā rops papildus, kaut kur jau tā zivs ir piespiedusies, sastājusies, tāpēc staigājam, meklējam, būs vienkārši vieglāk atrast. Un tur, kur tu jau atrodi, dabon cops, tur jau tu vari mazliet ilgāk, var paspēlēties ar krāsām, pamainīt krāsas, varbūt, nezinu, uzlikt mazāk gramus un pamēģināt jau to zivi ritīgi pierunāt. Bet, pirms sākt jau konkrēti kādu lokāciju apstrādāt, vajag dabūt maz kādu kontaktu. Tas ir tā. Vieta 10-15 minūtes, mauc tālāk. Vieta 10-15 minūtes tālāk. Visu. Un tā arī staigā. Ar laivu mēs darām līdzīgi. Piebrauc, paskatās uz sānskatiem, daunskan. Redz, jā, zivs ir, nostājās, pamēģina viņu dabūt, copes nav, tad pašā lokācijā pamaina ankuru, nostājās no citas puses, lai, teiksim, padot mānekli savādākā leņķī. Pamēģinam, ja dabonam kādu kontaktu, tad to vietu apstrādā. Kaut ko noķer, nenoķer, visu, brauc tālāk. Bet tā, ka, nezinu, stundu, 2 stundas, tur praktiski bez copēm stāv uz vietas, laika tērēšana. Staigājam, meklējam zivu. Toči neatradīs. Tā, šis ir interesants jautājums. 4 vai 8 auko? Metiena attālums, čuika. 4 dzīslu, 8 dzīslu. Šito es kā sugu nekad dzīvē neesmu varbūt pāris reizes izmantojis, es viņu neizmantoju. Viena iemesla pēc. No laivas nav vajadzība. Es ļoti daudz laika copēju no krasta, jo man krasta spinningošana varētu teikt tā, ka ir mīļāka nekā spinningošana no laivas. Man krasts patīk. Man patīk staigāt, meklēt zivi, atrast, domāt, bez eholotiem, bez nekā. It kā no krasta vajadzētu 4. 4 mīnus. Viņa ir skaļa, kas man riebjās. Es ciesi nevaru, kad man viņa dūc vienkārši, kad viņa iet cauri gradzenu riņķiem. Metiena attālums nekad nebūs tāds kā 8 dzīslu aukoj no krasta ar maz gramiem. Metāla attālums, distance ir ļoti svarīga un, diemžēl, čuika. Es izmantoju, teikšu godīgi, samērā dārgus kāds, kam tā čuika ir, bet, ja teiksim, kāds ir vienkāršāks ar 4 čuika jušana rokā, tieši rokā, jo copa tev ir jājūt ar roku. Kad tev, teiksim, zivs uzsit pa mānekli, tu jūt to ar roku uzreiz, tu kontakts, tev nav jāskatās uz spici, tev ir jājūt ar roku. Tāpēc šito es neizmantoju un īsti arī neiesaku. Standarts paņēma tādu pašu, 8, lidos tālāk, iemetiens būs toči tālāks, čuika būs labāka pa 4. Varētu kāds pateiks, 4 ir abrazīvi izturīgāk. Jā, bet ja tu rausi nost, tu norausi no krasta arī 8. Tā kā nekāda starpība. Jo, ja tu esi iemetis, teiksim, izvēlējies copas vietu un iemetis mānekli tādā vietā, kur ir ļoti stāva krasta kants zem ūdens. Un ja tu pārāk tuvu pietīsi savu mānekli tai krasta kantī, tu norausi gan 4, gan 8. Jā, šitā tur biežāk sāk pūkoties, apgriez pāris metrus, pēc copas.
pārsien fluorokarbonu un darbojies tālāk. Viss. Varbūt biežāk viņi nomainīs, bet tu iegūsi to, kas ir nepieciešams. Tu iemetīsi tālāk tos pašus 8-10 gramus. Ievērojami tālāk nekā ar 4. Ja mēs runājam par aukvām, fluorokarbonā pavadas. Izmantojam fļuriku. Man klasiskais ir 0,28 mm. Nekādas griezuļus nevajag. Paskatāmies, vienkārši ierakst Google, YouTube, unī knot, unī mezgls, elementārs, minūtes laikā uzsienams mezgls, lai savienotu fluorokarbonu ar pīto. Čik, visi gatavs. Standarts man ir 0,28, var izmantot 0,30, 0,32, biezāku nevajag. Zandartam nav tādu zobu kā līdekai, viņš nenokodīs. Viņš nepārkodīs tavu fluorokarbonu pavadu. Esam ķēruši ar 0,25 mm fluorokarbonu, ar 0,20 mm fluorokarbonu, normāls mēra zandarts, pilnīgi nekāda problēma. Fluorokarbonu izmērs, 40-50 cm garš fluorokarbons un galā vienkārši sakabīt. Tur griezulu nevajag, lieki elementi. Vienkārši piesienam, sakabīt un viss, un tu esi gatavs maukt. Paukvām pastāstīja, skarbs viedoklis, bet tāds viņš man ir, un tur neko neizdarīt. Pavadu materiāls fluorokarbons. 0,28, 0,30, 0,32. Un viss būs labi. Un bieži vien ir tā, tie, kas uztraucās, ja līdeka paņems normālu čībiņu, viņa nokodīs arī 0,5 fluorokarbonu. Bet līdekām ir ļoti bieži, ka viņas paņem aiz lūpiņas un var dabūt pat metrus ārā. Tā kā būs ok. Šitas ir labs jautājums. Ir manduls, kas stāv taisni, un ir, kam gāžās āķis. Es neņemšu, man viņas, es zinu, pa kurām iet runu, kurām gāžās āķis. Kāds, es neminēšu, kas tas ir pa karteli, kurš ir viņu pārstāvis. Ir tā, kad manduliņa čībiņa nogrimst, viņa stāv šādi. Šitas āķis nokarājās, un viņi izskatās uz grunts šitādā veidā. Jā, viņas ir ļoti daudz Latvijā tādas. Es pats esmu ar tādām nomauts praktiski visus gadus. Ir mīnusi, varbūt ir kādi plusi, bet es negribu nevienu aprunāt. Es uzskatu, šis ir ļoti nepareizi. Tāpēc mūsu sliperīša X3 ir uztaisīta tā, ka nogrimstot to čībiņu stāv šādi. Viņa stāv pilnīgi vertikāli šitādā veidā uz grunts. Pagaidām vēl mēs, varētu teikt, tā taisam statistiku par copēm no grunts, cik zivis ir paņēmuši, kad māneklis atrodas uz grunts, cik no viņām ir nodivušas. Pagaidām tā statistika, kas mums ir, liecina, ka šitas ir daudzreiz labāk nekā šitas. Bet es teiksim tā, rudenī mēs sākām testēt savus modeļus. Tagad mēs copējam ziema, vēl mauksim pavasarī. Un es domāju, ka sezonas beigās, kad jau iestāsies zandartam liegums, mums jau būs savilkti kaut kādi skaitļi, cipari, un mēs varēsim jau reāli pateikt, jau pamatoti. Šitā vai šitā? Es saku, ka šitā, tāpēc mūsējie sliperi ir uztaisīti, kuri stāv pilnīgi vertikāli. Un tā tam būtu jābūt. Ir vairākas lietas, kāpēc vajag vertikāli. Es to nestāstīšu, kāpēc to vajag. Zin kā, lai paši domā. Bet es uzskatu, ka šitā ir pareizāk. Nākošais jautājums. Kā copēt ar čību, lai nebūtu daudz zacepu?
Viens ir šitai mega lielie svari, jo, zin kā, bieži vien mēs copējam tādās vietās, nu, kur ir nevis guldas smilts, grunts, ja, bet tur ir akmeņi. Un tagad tu bliez ar šitādu bumbu, šitā bumba vienkārši ar svaru krīt iekšā vis kaut kur starp akmeņiem, un tur arī ieķerās. Otrs ir tad, kad stāv šitā, un tad, kad tu uzsāc pietīšanu, viņa, nu, teiksim, viņa ir nogrimus, tu pietini, cel augšā, un viņam šitā nogāzies āķis, aiziet tanī kustībā, kad viņš aizķerās aiz kaut kāda akmenīša, aiz vēl kaut kā. Protams, staigājot jaunās vietās, nu, meklējot, nezinu, zīves, meklējot kaut kādas interesantas lokācijas, norausi diezgan daudz. Nu, tā tas ir. Norausi daudz gan čības, gan gumijas. Nu, paši iedomājieties, tu aizbrauc uz vietu, kur tu nekad neesi mētājis. Nu, tu tur rausi nost, tīpaši no krasta. No laivas ir mazāk, bet jā, ok, tu tur vienu norausi, divas. Visbiežāk, kā mēs noraujam, ka mēs pietinam mānekli pārāk tuvu krasta kantī. Kāds izskatās? Ir krasts, kur mēs stāvam, ja? Pamēģināšu parādīt. Šitas ir ūdens, un, teiksim, šita aiziet krasta kants, un jo tu tuvāk šitai krasta kantī pievilksi savu mānekli, jo tev būs viņu grūtāk pārcelt šitai kantī pāri. Un tāpēc bieži vien ir, kad, nu, te ir tā kants, ja, un tev ir jāsaprot, ka tev jau kaut kur šita ir, nu, ir jāvalk jau māneklis, nu, cipa jāceļ augšā, lai tu tiktu pāri šitai kantī un izvilktu ārā. Un tas ir, teiksim, ogrē, tas ir, nu, ļoti svarīgs, ka tu nevari pārāk tuvu krastam pievilkt mānekli. Nu, pa gruntu spēlējoties, tuk, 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 tev ir laicīgi jāvalk ārā māneklis. Jo tur ir tā, ka gribās tuvāk krasta kantī viņu dabūt, nu, dziļumā, un pa tuvu esi pievilcis, viss skaidrs, tu nepārcels pāri, un tu viņu tur noraus. Tāpēc kaut ko paraut nost sanāks, jebkurā gadījumā, bet es uzskatu, ka, nu, sapratīs, kur tu mētā, sapratīs, kurā brīdī celt mānekli ārā, nu, pacelt no grunts jau augšā, vilkt viņu ārā vispār, sāks raut mazāk nost. Un arī mazie grami tur arī palīdz, ka ne tik ļoti ķerās. Tā! Kādu labāk? Likās, ka es ilgāk te pļurkstēšu. Viss? It kā es visu pastāstījis. Svari, pravodka, jeb izspēle, auklas, metiens, fluorakarboni, UV čeburaškas, wolframs, manduliņas, šitā, sviniņi, krāsaini. It kā par visu esmu pastāstījis, to es nezinu pats pašam, ko vēl pateikt. Teiksim tā, vienmēr no krasta copējot, cenšamies iemest tālāk. Ļoti daudzās lokācijās tas ir svarīgi. Jūs noteikti arī visi zinat tādu lokāciju kā Čigāna māja, kas atrodas Ķegumā. Tur ir ļoti svarīgi tāls metiens. Izmantojam 8 dzīves auku, kātu ar testu, līdz 20 grami, ekstra fāstu, iemetīs super tālu. 8 dzīslu pītā auko. Ja pēc izmēriem es izmantoju pēc Japāņu klasifikācijas 0,8. Es rasnāku nelieku, plānāku arī ne. Jau, 5 gadus zandarts ķeru no krasta ar čībām un 0,8 auku pēc Japāņu klasifikācijas. Visi forši. Lēna, rudenī, nu, čībiņi ir augstā, teiksim, augsta ūdens māneklis. Nu, es teiktu tā, čībiņa ir rudens, ziemas, pavasara zandarta māneklis, viens no top.
Var ar dropshot, bet arī visu lēnām. Kādam patīk dropshots, man nepatīk, es maucu čībiņām. Mētāju čībiņas ar maz gramiem. Visu daru ļoti lēni, bez liekas raustīšanas, tur cirtieniem. Visu lēni, ilgi, dažreiz garlaicīgi, ar pacietību. Un savā ziņā ķer ļoti daudz zandarts. Tā kā no krasta varat droši braukt pamētāt ogrē, pie Čigāna, pa citām lokācijām es gan nestāstīšu. Tur nevajag, lai daudz cilvēku brauc. No Laivas, visa ogra, Ikšķile, visu tur riņķi, arī Rīga, arī Ķīšezars, visur zivis ir. Viņas joprojām var ķert. Braucam, ķeram. Mēs turpinām strādāt un jau es ceru, ka februāra beigās mēs jums piedāvāsim jau 30 krāsojuma sliperus X3. Viņi būs vairākos veikalos Latvijā, kuros par to mēs arī pastāstīsim, parādīsim. Es domāju, mēs aizbrauksim uz tiem veikaliem, safilmēsim, pareklamēsim arī tos veikals, kas tirgo mūsu produkciju. Un tiekamies pie ūdens, neasakas. Davai, čau!